Progresīvo pirātu jumniecība tagad publiski ir izlēmusi pieteikt kandidatūru nākošā gada pašvaldības vēlēšanām. Nākošā gada tiks vēlētas pašvaldības uz vasaras pusi un tiks vēlēti jaunie novadi. Tātad tiks implementēta novadu reforma. Progresīvo pirātu jumniecība uzskata, ka bez novadu reformas būtu bijis iespējams iztikt, un ka viņa nav pārāk labi īstenota, bet tagad tas viss ir pieņemts, un ar to ir jāsadzīvo, kā ir. Jo, tagad reforma jau ir oficiāli pieņemta un ar no prezidenta Levita izsludināta un faktiski varētu vienīgi taisīt jaunu reformu, kura tad tagadējo reformu padara atpakaļējošu, bet tas diez vai drīzākajā laikā notiks. Progresīvo pirātu jumniecības politiskais piedāvājums ir savā kodolā Dobelei un Dobeles novadam valsts caurskatāmības piedāvājums. Un dažādu labumu gūšana no tā, ka viss pašvaldības aparāts digitāli ir daudz caurskatāmāks. Progresīvo pirātu jumniecību uzskata, ka Dobeles novadā ir nopietnas problēmas ar korupciju, un tas tā bija jau 17. Gadā, kad tika mēģināta kampaņa, kura gan beidzās neveiksmīgi dēļ reģistrācijas kļūdām, un jo viss notikās pārāk uz pēdējo brīdi. Viens no būtiskākajiem faktoriem, kas jau šai korupcijai plaukt un zelt, ir tas, ka valsts aparāts ir ļoti necaurskatāms un piedāvā samērā maz informācijas, samērā maz detalizētas informācijas. Tas attiecās uz dažādu darba jomām, bet kā sevišķi kritiski posmi ir jāpiemin iepirkumi, un pašvaldības uzņēmumu. Šīs divas jomas ir tiešām tās viskritiskākās, kur ir samērā viegli iespējams dot smagus un masīvus triecienus augstajam korupcijas līmenim, vienkārši atmaskojot tās izdarības šajās divās jomās. Jo tā korupcija gan pašvaldības uzņēmumu jomā, gan iepirkumu jomā spēj tāpēc tik ļoti plaukt un dzelt, jo šie visi jomu elementi vienkārši netiek publikai un sabiedrībai adekvāti izskaidroti. Ar ļoti nelielu darba apjomu, ar ļoti minimālām izmaksām varētu vienkārši publicēt informāciju. Informāciju, kura pa lielai daļai jau tagad ir pašvaldības rīcībā un pašvaldības uzņēmuma rīcībā, bet kura speciāli līdz šim netiek publicēta ar mērķi, lai varētu veicināt korupciju un novadu izzakšanu. Pagaidām progresīvo pirātu jumniecības kampaņa vēl ir ļoti neformālā stāvoklī. Nav
nekas oficiāli pierakstīts, un vai tas vispār sanāks, ir, protams, jautājums, jo nu, oficiāli visas lietas iebīdīt pareizajos kursos. Pagātnē ir bijis izaicinājums, bet nu, šoreiz uzsākot visu ļoti agri, varbūt izdosies. Un tagadās faktiski šodien arī nav tai kampaņai varbūt tāda tik izšķiroša diena, jo nesen tika Twitterī ierakstīts, ka kampaņa notiks, tā fundamentālā vēsts, viņa jau bija ārienei publiski zināma jau vakar, un, nu, tas lēmums, viņš tika pieņemts tieši 21. Jūnijā šogad. Un iepriekš nostāja bija tāda, ka caur pašvaldību ietu mēģināt politiski kaut ko sasniegt, nav jēgas. Kā tās ir, nu, kā lai saku, laika izšķērdēšanas akts mēģināt piedalīties pašvaldības vēlēšanās. Bet, nu, it sevišķi Dobeles novadā. Bet progresīvo pirātu jumniecības nostāja ir mainījusies, un tagad tas jaunais plāns spēkā, un tagadās vēl ir vasara, un vasarā pārsvarā būs tāda klusāka šīs kampaņas fāze, jo vēl ar vienu notiek darbs pie progresīvo pirātu jumniecības manifesta, kura izstrāde tika uzsākta faktiski vasarā 17. Gadā pēc, nu, sakāves 17. Gada vēlēšanās, un tā sakāve notika nespējot reģistrēties. Tas viss jau beidzās aprīļa beigās, jo neiznāca iesniegt kandidātu sarakstu. Un pēc tam tā pirmā lielā politiskā iniciatīva, kura tika uzsākta, pēc šīs neveiksmes bija tieši manifesta izstrāde. Un tas manifests par spīti dažādiem citādiem politiskajiem piedzīvojumiem visu laiku tomēr ir palicis darba posmā, un visu laiku pie manifesta ir ticis strādāts tālāk. Un, nu, tas plāns ir uz simtgadēju svarīgu datumu šo manifestu pabeigt. Te ir konkrēti runa par Latvijas-Krievijas miera līguma parakstīšanas 100. Gada dienu augustā, un šī gada diena būs nozīmīga, jo tad faktiski sāksies publiskais darbs un tā vēlēšana cīņa daudz intensīvākā līmenī līdz tam brīdim tas viss vēl tā pieticīgāk notiksies, jo vienkārši nav tas galvenais produkts vēl galvā, galdā. Tas galvenais produkts, ko progresīvo pirātu jumniecība piedāvā, nav vēl pilnībā pabeigts un tiek reklamēts pa mazai daļiņai līdz šim publicēšanas brīdim faktiski tas, ko pilnībā politiskā piedāvājuma potenciālais klients vēl nemaz nevar iebaudīt, vēl nemaz nevar apskatīt kopumā, un tam ir jāmainās. Bet, nu, darbs pie manifesta ir ļoti, ļoti tālā fāze jau, un sasniegt šo mērķi augustā tiešām pabeigt to manifestu nebūs viegli, bet tas ir iespējams. Tas arī viss šodienai.